Arvien labāk. Šodien pirmais koncerts. Kāds sajūts? Neko nedomāju. Šobrīd nav, ja? Nē. Tad, kad cilvēki ienāk zālē, ja? Kā brauciens? Sen nebija tik tālu braukt. Daudzos vispār nebija būtu esam mūžīgi. Tā kā ļoti interesanti. Ļoti skaisti šeit. Kas mainījies par šiem gadiem? Nav vairs Covid-a. Sākās jau jābūt. Pēdējās reizes, kad bija nav Covid-a. Neatīstīsim šo tēmu. Runāsim par mūziku. Lai viņš iet, jā, tur, ka viņam jāiet ir. Labdien! Kā jūtaties? Vai aparatūra smaga šodien bija? Viegla, tas nozīmē. Viesturi. Sveicināt. Teicis var visu. Šaubā. Nu jā, no lejas atnes bungas augšā. Nu, viņš tiešām var... Ģenerāla mēģinājums Talsu tautas namā pulkstenes 14.00 līdz pirmajam koncertam ir ne mazāk, ne vairāk kā 4,5 stundas un sajūtas ir mierīgas pagaidām. Es domāju, viss sāksies tā, kad atnāks cilvēki un kad Ingai būs jāiet teikt uzrunu. Tā ka jums būs tā lielā iespēja pastīties, kā mums ir ģenerāla mēģinājumā un pirmajā koncertā. Un sajūtas aizkulis viss šeit. Neskaita gadus, neprasa gluds, lai vaigs. Tās mieku krunciņas skaita sirdis, kam dots šis laiks. Krāšņākās rozes nopirs, ūdeņa aizplūdīs, un dzīves dziļās tapkas puteņa aizplūdīs. Un kaut ziemeles rūtīs, ledājums rakstus vīs, kamēr vien sirds mana pukstēs, dziesmi to sasildīs. Dziesma jau neskaita gadus, neprasa gluds vai vaigs. Tās mieku krūciņas skaita un sirds, kam dots šis laiks. Nu, okay. Ļoti labi, aplausi. Nu, labi. Tā, nu un tagad sākās dziesma. Dziesma rudenīgā dziesma. Vai jūs būsiet uz Rikardionu un Ingas un Jūra koncertu šodien? Nezinu pateikt, es domāju, ka nē. Ai. Kā tā? Man jau ir citi plāni. Uz dārzu jāiet kaut kas novākt, jā? Nu, neko darīt. Ko jūs tik koši šovakar? Tādas es katru dienu. Nu, lieliski. Skan pantiņas un dīmes, skan bārsmas, skan īsta dzēļ. Vienmēr gan pilsētas, gan parastas, gan nevēlas. Koku zaros, rūpējās sākums jūnas, ko sāc par pīlādžiem. Daudz aicinātājs, ietvaldījās par vasarīgu rūpēm. Я не затянею живот.
Pasaules Richarda. Nu, pastojas tikai svīžās. Oļi, tikko no skatāmies pirmās dziesmas nozirdās. Tūre ir sākusies. Pirmais koncerts tālsos ir pēc dievi tāls. Tā ir ļoti plaša publika un arīs pilna zāle. Super. Tā kā man sajūtas ir brīvišķi. Un tas ir pirmais koncerts. Es tā iedomājos kā pirmā mīlestība, vai ne? Tas ir tā kā svēti. Tā aizdīt. Un... pateicība skatītājiem, ka ir atnākuši, vai ne, no šo vakarā. Kad to novērtēšu, neskatoties uz visām likstām mūsu dzīves, ir ieradušies šajā vakarā, lai paklausītos. Kur koncerts turpinās un lai mums labi sokas. Vai nākamajos, jā, labi sokas, jā. Pateicība jums, jo es zinu, kad dzīvesmā parādījās publiskā vidē, tad atbalsts šai dzīvesmā bija jūtams netīpēt. Atgāju. Šovakar Talsos laiskam pirmā Jura Ostrovska autora dziesma Daugaviņa. Rīta, pārskait redzamos robus, ielāpus sagriežu glītas, zidinot šķēru zobus. Cigatā pasaule caura, neredzu darbam galu, nāksies no diena ar steigu, palīgas kaut kā palūkt. Uzrunātie plēšu acis, kā gan tam ir jēga, labuma nav nekāda, toties liela ir brēka. Padoms man dots, tiek savāds, nedari dārgu vēltu. Un no auduma labāk uzšķiesē jāklēt. Thank you.
Paldies, ka jūs šovakar bijat ar mums kopā šajā dzejas laivā, kurā šopojās akardionus meldzumu Latgales sirsnība. Un ticēsim, ka mēs kādreiz visi satiksimies arī mīlas tūkstnesī. Kā tu jūties pēc koncerta? Saņēmu tādu enerģētisko lādiņu, pozitīvo lādiņu un jūtu, ka man būs spēks tagad negulēt un 5 stundas pavadīt māju ceļā. Paldies skatītājiem, paldies tev kā organizatoram un paldies kolēģiem, kuriem bija šodien pagodinājums uzstāties uz vienu skatos. Mies tur kādas atsaugsmes? Par atsauksmēm es nezinu, es jūtos ļoti forši, ļoti priecīgs, bija laba enerģija. Super. Varēja jūs no publikas, ja? Jū, bija tiešām forši. Inga, kā tu jūties pēc koncerta? Labāk kā pirms tam. Jo? Jo? Jā, tas pats, ko Vesturs teica, ļoti pozitīva enerģija. No publikas puses un līdzdzīvošana bija, un ja bija asars un smieklu, tad jau visi kārtībā. Ko tu varētu novēlēt tiem, kas vēl dosies uz mūsu koncertiem un domā, vai iet vai neiet? Tu gribēji teikt šaubās. Šaubās, jā, šaubās. Nu, es nezinu. Es vienkārši varu teikt atnāciet. Tas ir... Būs labi vai ne? Nu, es nezinu. Pēc cilvēkiem varēja redzēt labi. Bet varēja redzēt, ka bija labi taču. Nu, tas būs tāds jautrs vakars. Jautrs, gan jautrs, gan nopietnas, gan dažādas emocijas būs. Dažādas emocijas, jā, jo mēs esam dažādi. Labi, lai tev jauks mājums ceši. Paldies tev. Paldies, 300 km, paldies. Paldies. Naktī. Uz tikšanos. A tā. Tiekamies Liepājā. Tiekamies Liepājā. Oh,
Un